Bet šodien tad ne par icebox, bet gan par 3D un 3D vingrošanu, ja? Jā. Tu saproti, tu var vienkārši apstāties mājās, ja, pie spoguļa, uzlikt tur to ekrānu lielo, ja, un tur vienkārši dejot tā, kā dejo Lady Gaga. Nu jā, nē, nu mēs esam pieraduši, es domāju, daudz ir pieraduši pie tādas konsolītes Nintendo Wii, kur tu tur, ja, tur ar tā joystick tur mahājies pa gaisu. A šeit vienkārši ar pirkstiņiem. Jā, viss darbojās. Xbox Kinect tur viss gorgoties, grozies, kad tu izmēģināji. Jā, nu skatāmies, tā ziņā interesanti. Katrā ziņā. Šoreiz es jums piedāvāšu mēģināt iepazīties ar kādu interesantu nodarbi, kur jums vairs nav jādejo vienā pašā mājās spoguļu priekšā un muļķīgi jāizskatās, bet ir programma, kurā jūs varat apgūt vairāk kā 640 dažādas deju stilus 3D versijā. Nu, kā tas viss izskatās realitātē un cik tas labi un labu formu palīdzēs jums iegūt. Par to arī nākamais stāsts. Latvijā šis tagad ir tāds jaunums, un varbūt nav tik iegājies, bet varbūt kuras tās valsts, kur jau ļoti populāri ir meitenes izmanto šos dejas stilus? Nu, protams, ASV tas ir vispopulārākais, jo tur parādījās, un tur arī visi dejo. Kā internetā jau notiek sacensība, kurš izpildīs to pašas grūtākās kustības, tur pastāst, kā tas notiek? Ir tā, ka YouTube ir tās visdažādāk cilvēki no dažādām pasaules daļām, un visi sacenšās, kur vislabāk izpildīs tos sarežģītākus dziesmas, jo no vieglas dziesmas tur vienkārši treniņām var izpildīt, bet tur tā jazz dance pats sarežģītāk, ka tur izliek ne tikai vienu video, bet daudz video, un var redzēt, ka cilvēki aug un strādā, un viņiem sanāk labāk un labāk ar katru video. Kaut ko tādu kā fitness vai dejošana ekrāna un avatara, priekšā, jā, tā ir pirmā reize kaut ko tādu izmēģināt. Sajūta diezgan pārsteidzoša, protams, mulsinoša, tīpaši tāpēc, ka daudz cilvēku apkārt un skatās, bet bija ļoti interesanti un ir apbrīnojami interesanti tas, ka tiešām tas attēls, kas ir kā ir tavs spoguļa attēls, viņš absolūti tevi nolasa un sajūta visas kustības un patiesībā to arī sev var vērot, ko tu dari, kas tev izdodas vai neizdodas un bija ļoti interesanti, jā. Tā programma palīdz apgūt tādas deju stilus kā disco, hip-hop, R&B, latino un show dance. Ar izmantojot pazīstamos hītus no vadošiem ASV un Eiropas izpildītājiem, kā arī MTV originālo koreogrāfu. Katrai dziesmai ir trīs sarežģītības līmeni. Tad katru dziesmu te var izpildīt gan vieglajā, gan vidējā, gan sarežģītā līmenī. Un katrā līmenī klāt iet vēl kaut kādas četras kustības. Tad kustības arī ir jaunas. Tad īstenībā tā ir gan dejošana, gan arī tāda fiziska nodarbošanās. Ja? Nav var būt jāvingro, nu, tas ir varbūt nu, tā garlaicīgi mazliet vai nedaržēt. Bet tu var dejot un arī iegūt labu formu, vai ne? Nu jā, tur dejošana, tur arī ir režīms, ka tur ir radīt cik kalorijas. Tāpēc tas ir ļoti labs fitnesa veids arī. Dejošana nav tikai tā skaisti, bet tu arī tur piepūle, zinām, ir vajadzīgi.